Labi, ka nelīst! Spīdējot lietumu, Tērvetes novadā kopā sanāko Tērvetes, Bukaišu un Augstkalnes pagastiem tika atzīmēti no jau trešie novada svētki. Gaidītākais pasākums bija svētku gājiens, kur katrs kolektīvs bija īpaši rūpīgi piedomājis pie sava kopējā noformējuma. Tomēr svinības tika atklātas jau piekdienas vakarā ar skaistu un izjustu tango kvarteta Untertango koncertu programmu no Argentīnas līdz Tērvetei. Savukārt jau sestdienas rītā aktīvākie novadnieki pulcēs fotoorientēšanās sacensībās. Atpazīstot fotogrāfijas redzamos skatus, dalībniekiem nācās atrast vairākus pilsētā zināmus objektus. Kā atzīst dalībnieki, lai gan ne visus objektus bija viegli atrast un tiklīdz tiem, ir patīkami sportiskā garā pavadīt brīvo laiku kopā ar draugiem un ģimeni. Bija grūti. Slapjām mugurām. Nu, tētim atkal bija tas kalns lielais, tas bija grūti. Tev kas bija visgrūtākais? Skriet vispār bija grūti. Ļoti interesanti īstenībā, vairāk tādas pozitīvi. Nu, kad vara ģimeni kopā kaut ko tādu izdarīt. Māražotāja tirdziņā iedzīvotāju novada visi varēja iegādāties un nodegustēt arī vietējo māražotāju produkciju. Tērvetes novada svētkos bija padomāts par ikvienu. Arī mazākie novadnieki tika īpaši iepriecināti tieši viņiem rīkotā bērnu koncertā. Svētkiem esmu ieradusies gandrīz pilnā ģimenes sastāvā ar četriem saviem bērniem, no kuriem šeit tagad ir trīs redzami, jo meitiņa dejoja uz skatuves. Es nu jau Tērvetē nedzīvoju apmēram 10 gadus, bet es ļoti regulāri braucu šurp un sekoju visam līdzi, kas arī notiek. Tā ir vienīgā vieta, kur es jūtos pa īstam kā mājās. Es šeit esmu uzaugusi, mācījusies tomēr. No Tērvetes nevar atvadīties, man liekas, tā pavisam un uz visiem laikiem. Svētku ietveros kā viena no novada sakoptākajām laukusētām šajā gadā tika atzīmēta Ritas un Gunāra Segliņu mājas muzikanti Bukaišu pagastā, kuras jau vairāku gadu garumā tiek rūpīgi labiekārtotas. Ūdens rozes sākam stādīt, atveda vienu. Tad iegribējās, vēl sagribējām, vēl kādu skaistāku, nu tā tad pamazām iet uz priekšu, puķa dobes. It kā neko jau neperkam tādu briesmīgu, nu, ekskluzīvu. Vienkārši patīk sakārtot vide. Jā, lai būtu sakārtot vide pašiem. Un atbrauc mazbērniem arī patīk, nu un arī apkārtējiem patīk, nu. Polemies jau priekš sevis, nepriekš citiem. Izjūtot kopības sajūtu, novadnieki vienojās svētku gājienā. Kā jau tika atzīmēts, tas bija gaidītākais svētku pasākums. Gājienā iz Tērvetes novada karoka, kurš simbolizē spēku, izturību un uzrīkstēšanos, godam gāja pašvaldības darbinieki, novada jauniešu un izglītības iestādes, pašdarbības kolektīvi, sportisti, kā arī uzņēmēji. Turklāt svētku sajūtu neizbojāja pat spēcīgā lietus gāze. Es šodien jutos patiesi saviļņot par svētku gājienu. Mēs parādījām, cik mēs esam stipri un vienoti, neskatoties uz to, kādi laika apstākļi mūs pārsteidza. Mēs lepojamies ar saviem cilvēkiem, un tas ir brīnišķīgi, ka cilvēki lepojas arī ar savu novadu. Tas dod spēku turpināt strādāt. Ja būs stipri novadi, būs arī stipra valsts. Līdz ar to šādos novada svētkos tiek ieaudzināts arī patriotisma sajūtas un mīlestība pret dzimto vietu.